Mūsu tēma - ko man piedāvā sabiedrība, sabiedriskās organizācijas. Kas ir sabiedrība? Sabiedrība ir cilvēku kopums, ko saista sadzīves attiecības, izcelšanās un sabiedriskais stāvoklis. Politisko līdzdalību veicinošie faktori - vēlme realizēt savas sociālās grupas intereses sabiedrībā, vēlme komunicēt un aktīvi līdzdarboties, gūt no tā prieku un gandarījumu. Politisko līdzdalību mazinošie faktori. Cilvēku uzskats, ka neko jau nevarēs ietekmēt un neredz jēgu piedalīties. Arī tas, ka cilvēkiem ir jāstrādā ilgstošas darba stundas, tas samazina brīvo laiku, ko iespējams atvēlēt sabiedriskajām aktivitātēm. Kādi cilvēki darbojas sabiedriskajās organizācijās? Ar pozitīvu pasaules uzskatu un pieredzi darbā ar valsts institūcijām, tie, kuri jau no skolēnu vecuma aktīvi līdzdarbojas un iesaistās sabiedriskajā dzīvē, tie, kuri saprot savas idejas nozīmību. Sabiedriskās organizācijas iedala pēc mērķa grupām, uz kuriem tā orientēta, pēc darbības mērogiem un par mazākumu tautību aizstāvību. Sabiedrisko organizāciju darbības jomas – bērni un jaunieši, cilvēku resursu attīstība, cilvēktiesības, diskriminācija, seksuālā orientācija, vecums, dzimums un reliģija, demokrātijas veicināšana, dzimumu līdztiesība, izglītība un zinātne, kultūra, mazākuma tautības, reģionālā un vietējā attīstība, sabiedrības integrācija, seniori, sociālā iekļaušana, sports, starpkultūru komunikācija, imigrantu interešu pārstāvniecība, veselība, vide un ilgspējīga attīstība, lauksaimniecība un mežsaimniecība. Kas ir sabiedriskās organizācijas? Sabiedriskā organizācija ir vairāku juridisku vai fizisku personu brīvprātīgi veidota organizācija, lai sasniegtu sastādītos noteiktos mērķus. Sabiedriskās organizācijas mērķis nedrīkst būt peļņas gūšana. Sabiedriskā organizācija var tikt izveidota tikai Latvijas Republikas likumos noteiktajā kārtībā. Dibināšana. Jāsasauc kopsapulce, jāizvēl vadība revīzijas komisija, un Latvijā var dibināt starptautisko organizāciju nodaļas, ja tas nav pretrunā ar Latvijas Republikas likumdošanu. Sabiedriskās organizācijas vadība. Tā ir pilngadīga persona, kuras dzīves vieta ir Latvijas Republika, un vismaz pusē šīs organizācijas dalībnieku dzīves vietai jābūt reģistrētai Latvijā. Sabiedriskās organizācijas biedri ir tie, kuri jau to dibinājuši, tie, kuri iestājušies no 16 gadu vecuma, ja jaunāki jābūt vecāku atļaujai, un sabiedriskajā organizācijā ir jābūt biedru reģistram. Biedru tiesības – iestāties un izstāties, līdzdarboties, maksāt biedru naudu. Organizācijas statūti – tajā noteikti darbības mērķi, uzdevumi un metodes, simbolika, finanšu līdzekļu iegūšanas kārtība, kā arī pašlikvidēšanās. Sabiedriskās organizācijas nosaukums. Tam jābūt atšķirīgam no jau reģistrētajām organizācijām, pašvaldību vai iestāžu nosaukumiem. Reģistrācija. Sabiedriskai organizācijai ir jābūt reģistrētai sabiedrisko organizāciju reģistrā. Ko mums dot darbošanās sabiedriskajās organizācijās? Saskarsmes pieredzi, saturīgi aizpildīt brīvo laiku, spēju paveikt sabiedrībai nozīmīgas lietas un gandarījumu un prieku par paveikto. Paldies par uzmanību!